Nu jā, mūsu koncertā tas muzikālais kodols, kas būtu par Veronikas Strēlerti, ir šie divi jaundarbi, kas ir Santa Bušs un Jānis Petraškevičs. Un viņi to akcentu ir likuši uz viņas daļradi. Tā viņas dzīve, kā mēs to koncertā mēģināsim rādīt, ir dziļi saistīta ar trimdu un ar būšanu prom no dzimtenes. Un es domāju, tas, par ko viņa savā dzejā runā, ir šī dzīve kā veselums, kur viņa mēģina pieņemt gan to labo, kas notiek, gan to slikto, un nemaz nepozicionēt to kā labo un slikto, bet kā realitāti kopumā. Līdzās šiem 4 pirmatskaņojumiem mēs meklējām arī skaņdarbus, kas ir mūsu repertuārā un kas kaut kādā ziņā sasauktos ar Veronikas Strēlertes dzīvi. Un tas akcents, ko mēs likām, bija uz trimdu, uz būšanu ārpus dzimtenes. Un tāpēc mēs izvēlējāmies Annas Veismanas Trisensu Steinīcā, kurš ir balstīts cita trimdas dzejnieka Linarda Tauna dzejām. Viņš savukārt bija Amerikā, nevis Zviedrijā, kā Strēlerte. Un tad viena mūsu vienaudze, komponiste Elsbete Beāta Rudzinska, viņa savukārt jau 8 gadus studē un mācās Nīderlandē. Un viņa Latvijā vispār nav zināma, nav spēlēta, nav klausīta, un mums likās, ka tas arī savā veidā sasaucas. Pats interesantākais, ka šajā koncertā ir tas, ka trio Trisensus satiksies ar Erikas Sints modulāriem sintezatoriem. Un tieši Santa Bušs un Jānis Petraškevičs ir izvēlējušies gan Strēlertes dzeju, gan konkrētus Erikas Sints sintezators, kas viņiem pēc skanējuma sasaucas ar Strēlertes dzeju un ar mūsu instrumentiem, kas ir kokla, saksofons un citamie instrumenti, un kā viņi veido to skaņu pasauli starp akustisko un elektronisko mūziku.